Kas tu tur? Gāžu. Ugunskurs tur ir. Tu iedomājies, kā viņi iekritus ugunskurs? Nē, mēs fočējāmies. Fočējās viņu? Ei, divs. Nē, mēs fočējāmies un viņa leica no beņķa. Un tas beņķis apkrita un viņa zaudē līdzsvaru un iegāzās ugunskurs. Kaut kāds vaks. Bābas nav tik. Nu, izcepās desiņas. Nu jā, izcepās, bet man aiz... Leica no beņķa. Beņķa saka, ka viņa zauda. Nu, ko te viņa beņķa stāvēja viss, tad leic no beņķa un... Tie taču ir laši. Jā.